Re, viss ēters ir te! Vēl smagākā citus uzņēmumus Krievijas kara Ukrainā izraisītā krīze skar sociālo uzņēmējdarbību. Tā norāda Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociācijas direktore. Taču krīzes laikā visvairāk esot vajadzīgi un arī tiekot dibināti sociālie uzņēmumi. Tādu uzņēmumu, kas palīdzētu bērniem ar uzvedības traucējumiem pašlaik Bauskas novada Kurmenis kādreizējā skolā, veido arī kāda Rīdzinieku ģimene. Pirms 11 gadiem Bauskas novada Kurmenis skolas 159 gadu ilgajā vēsturē tika ierakstīta pēdējā lapus. Tagad ēkā rosās Rīdzinieku ziemeļu ģimene, kuri vēlas telpas atkal piepildīt ar bērnu čalām, tāpēc uzsākuši sociālā uzņēmuma izveidi, kas palīdzētu bērnu ārpus ģimenes aprūpē. Un tā kā man ikdienas sfēra arī ir saistīta ar bērnu tiesībām, saskatīju reāli iespēju kaut ko reāli darīt. Un tā galvenā ideja ir bērns ģimenes vidē, jo mēs saprotam, ka bērns, kuram ir zināmas problēmas ar sociālo ierakstīšanos, bieži vien ir no nelabvēlīgas ģimenes. Ideja par darbu ar bērniem ar uzvedības traucējumiem radusies Baibas vīram, fotografam Aigaram Ziemlim. Fotostudija arī ir viena no retajām telpām mēkā, kas jau iekārtota. Pašreiz gan Aigaram jādomā, kā pārveidot un atremontēt telpas, lai tās atbilst prasībām. Savukārt Baiba rūpējas par uzņēmumu juridisko pusi un rehabilitācijas programmas izveidi. Nu, fantastiski iespēja dot zināšanas, fotogrāfa zināšanas un... Pavadīt kopā kā ģimenes moduli ar bērniem kopā. Nu, mēs mēģinām saprast, kā mēs varam, teiksim, attīstīt šo skolu, šo vietu. Un ir arī labdari, kas palīdz mums iesaistās. Protams, sakarā ar pasaules notikumiem, nu, ir bišķiņ, tā kā tā situācija pamainījusies. Bet cerība ir, ticība mums ir. Līder programmā jau rast līdzekļu vansistab remontam, tomēr pats būtiskākais pašreiz esot sagādāt kurināmo, jo, lai lielajā ēkā uzturētu kaut minimālu siltumu, diennaktī nepieciešams vismaz 4 ķēras ar malku. Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociācijas direktors skaidro, ka sociālajiem uzņēmumiem šis laiks esot vēl grūtāks nekā citiem uzņēmējiem. Tomēr krīzēs sociālie uzņēmumi rodoties visbiežāk. Pašreiz sociālie uzņēmumi vairāk darbojas izglītībā, darba integrācijā un aktīvajā atpūtā, bet direktori ir gandrīti, ka kāds nolēms darboties faktiski brīvajā nišā. Bet, protams, ka sociālajā uzņēmējdarbībā šīs jautājums varbūt ir mazāk skarts un lielākoties tāpēc, ka šeit ir bieži vien grūti atrast to pareizo biznesa modeli, kā tad gūt ienākumus un kur tad šeit veidojas saimnieciskā darbība, jebšu kurš maksā par šo pakalpojumu un vai arī, pieņemsim, dažreiz tas biznesa modelis varbūt tāds, ka tiek ražota kāda prece un tiek pārdota. Bet, protams, šis jautājums varbūt ir mazāk skarts tieši tāpēc, ka tur biznesa modelis mēdz būt sarežģītāk atrodams. Ziemeļģimene iecerējusi, ka bērni Kurmenis centrā nonāktu ar pagastu sociālo darbinieku gādību un līdz ar to tiktu veidot sadarbības modelis ar pašvaldībām. Pašreiz Latvijā aktīvi darbojas vairāk nekā 200 sociālo uzņēmumu un Kurmenis jauniešu centrs tiem varētu pievienoties nākamā gada laikā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.